Sveicināti, dārgie skatītāji! Šobrīd atrodamies klubā Coyote Fly, kur notiek Rīga Fashion Week oficiālais afterparty. Dosimies lūkoties, kāda atmosfēra valda noslēdzoties šiem modas svētkiem. Aiziet! Kāds man reizē afterparty Rīga Fashion Week? Atlišanai miestā, klasnī ļūdī, harošiem mūzikam, harošiem nastrojīņiem. Vi pabavāli tožu na kakīkta pakāzēm? Да, мы видели показы, выступали парикмахеры, мастера, мы посетили мастер-класс, потому что я парикмахер, мы приехали из города Таллина. Если сравнить с другими годами, как бы этот был лучше или, может быть, какие-то другие эмоции? Все по-своему очень замечательные. А как вам патик мусор Рига Fashion Week After Party? Vienkārši ideāli, super. Atmosfēra, cilvēki, viss ir ideāli. Jūs esat bijusi arī uz kādā mūzes skatējuma Rīga Fashion Week? Nē. Nē. Šogad nepiedalījos pagājuši, kad bija tā iespēja būt kā pa lielam dalībniekam. Šogad, diemžēl, nē, bet tieši tāpēc arī izmantoju šo iespēju pabalēties kopā ar tiem, kuriem šogad ir bijusi tā iespēja. Tā kā. Varbūt jums ir kāds mīļākais latviešu dizainers? Jā, kuku, definitely. Un kas jums šodien ir mugurā un cik ilgu laiku aizņems ataisīties? Šodien man ir mugurā latviešu, tā kā teiksim, mojito. Pa lielam viss gandrīz ir no mojito, zābaki vienīgais ir no Itālijas, kuri ļoti labi kalpo, starp citu meitenes itāļu zābaki. Cepuri nos, jo tie man kalpo jau 4 gadus, tā kā no viena zābaki manā dzīvē, tā kā. Es patīk? Vai varbūt citus gadus ir bijis kāds labāks? Nē, ar katru gadu. Ar vienu labāku. Jūs droši vien bijāt uz ļoti daudzām vai pat visām modas skatēm. Kur ir varbūt jūsu mīļākā zīmols Latvijā? Latvijas mīļākais zīmols man būtu tomēr Narcis. Un kas jums šodien pašam ir mugurā un cik ilgu laiku aizņēma izvēlēties? Šodien man mugurā ir Alexander Wang, priekš H&M, Reebok un New Yorker. Savu izpētēlu es sakombinēju ļoti ātri, 20 minūtes varbūt. Paldies jums, varbūt novēlējums nākamajām gadām dizaineriem visiem? Novēlējumu strādāt pie stylingiem visnībā un sadarboties ar stilistiem, jo dizaineri mēdz aizmirsties un viņi vajag skatu no malas.
mīļākais latviešu dizainers, ko jūs varētu tā paslavēt un teikt, jā, tas ir mans? Protams, Aleksandrs Pavlovs, protams, tas ir mans. Un man mašīnā palika viņa kleita smuka, bet man ļoti patīk. Viņa elegants, man ļoti patīk šis cilvēks arī ieklausās. Viņš pati, viņš absolūti radošs cilvēks. Ir kā ļoti daudz cilvēks domā, ka Aleksandrs Pavlovs ir atliek ar viņu, ka es sāku runāt, var redzēt, ka viņam negācis un viņš aizdegās. Kurin?
jūs arī bijāt paši uz viņas modeskati? Protams. Ko jūs varētu definēt, kas ir moderns cilvēks? Tam, kam es stilu izjūtu. Es? Dargie skatītāji, noslēgusies kārtējā Rīga Fashion Week modes nedēļa. Esam baudījuši kopā lielisku atmosfēru, vērojuši dizainēru neaizmirstamās skatus un smēlušies idejas pavasara vasaras kolekcijām. Mēs arī turpmāk informēsim jūsu modē notiekošo. Šodien jums kopā bija Le Officiel un Kristīna. Tiekamies!